Labrīt, valsts lielākajā daļā pieturas salsgaisa temperatūra pazeminājusies no mīnus 8 līdz mīnus 15 grādiem, Vidzemes augstienē mīnus 20, šobrīd Zosēnos, Madonā mīnus 25 grādi. Skaidras debesis, jau pat laban valsts lielākajā daļā arī spoži spīt saule. Un dienas pirmajā pusē saglabāsies saulains laiks, dienas gaitā gan mākoņu daudzums palielināsies, un pēcpusdienā un vakar pusē galvenokārt Zemgalē, kā arī Latgalē ir gaidāmi nokrišņi, un tas pārsvarā sniega veidā. Dienā gaisa temperatūra pakāpeniski paaugstināsies, lai gan joprojām valsts lielākajā daļā pieturēsies salsgaisa temperatūra būs robežās no mīnus 1 līdz mīnus 4, mīnus 6 grādiem, Kurzemes piekrastē 0, mīnus 1 un valdošais būs mērens austrumu dienvidu austrumu vējš. Rīgā šobrīd jau spīd saule, bet rīts ir dzestrs, pat augsts. Pilsētas centrā gaisa temperatūra pazeminājusies līdz mīnus 8, mīnus 9 grādiem, piepilsētā līdz mīnus 14. Dienas pirmajā pusē uzspīdēs saule, dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies. Nokrišņi gan Rīgā netiek prognozēti, bet dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no mīnus 1 līdz mīnus 4.